Mūžu dzīvo, mūžu mācies. Gaidot eksāmenu par meža atjaunošanu un kopšanu, saka Ogres valsts tehniku audzēknis Imants Bricis. Šis neesot pirmais eksāmens viņa dzīvē, tāpēc satraukumam neesot pamata, kā nekā mežsaimniecībā nostrādāti vairāk kā 25 gadi. Viņš esot pirmais, kas pieteicies šogad aizsāktai tālmācības programmai Ogres valsts tehnikumā par mežu kopšanu un atjaunošanu. Valsts meži prasa, ka jābūt kaut kādām nopietnām zināšanām un arī jābūt arī apliecībai, kad kārtīgi strādā meža, teiksim, jā, un lai nepielaist kļūdas. Un arī droši vien tas ir, domāju, saistīts arī to, jo tā nāk no malas cilvēki, jā, kas varbūt neko daudz nesaprot no meža kopšanas, bet viņš konkursā, teiksim, vinnē, jā, un varbūt tad... Lai atcijātu šos cilvēkus, tad tas bija jāpiesakās. Programma tapusi pēc akciju sabiedrības Latvijas valsts meža iniciatīvas, lai uzlabotu sadarbības partneru sniegto pakalpojumu kvalitāti un darbinieku kompetenci, kā arī lai paaugstinātu konkurētspēju. Ogres valsts tehnikums esot viena no divām mācību iestādēm Latvijā, kas piedāvā apgūt šo programmu. Lai celtu mūsu sadarbības partneru pakalpojumu sniedzēju darbinieku kompetenci, un arī celtu viņu konkurētspēju, mēs ierosinājam tātad piedāvājam viņam šo te iespēju apgūt šo te tālmācības programmu, tādējādi arī sniedzot ar priekšrocības, zināmas priekšrocības arī piedaloties mūsu atklātajos konkursos. Šiem cilvēkiem jāzina ir mežsaimniecības pamati, šiem cilvēkiem jāzina mežsaimniecisko darbu veikšanas prasības, tas ir meža atjaunošana, meža kopšana. Viņiem arī jāzina jautājumi, kas saistīti ar meža sertifikāciju. Akcijas sabiedrība Latvijas valsts meži ir sertificēta pēc divām sertifikācijas sistēmām. Visa informācija pieejama skolas mājas lapā www.ovt.lv sadaļā mūža izglītība, sadaļā neformālā izglītība. Šeit ir ievietots pieteikšanās, iesnieguma forma pieteikšanās kursiem, ko elektroniski var nosūtīt uz skolu. Ir ievietot arī kārtība, kā tas viss process apmācības notiek, un ir e-vidē ievietoti visi materiāli, ko kursanti var apgūt. Un var pieteikties nepārtraukti, kad ir pieņemts lēmums pieteikties, aizpilda šo iesniegumu un elektroniski nosūta uz skolu. Tātad e-pasta adrese baiba.liepiņa@ovt.lv. 150 stundu kursu apgūšana notiekot patstāvīgi e-vidē, kad neformālās izglītības programma apgūta, esot jāreģistrējas eksāmenam un jāizvēlas piemērotākais no piedāvātajiem datumiem. Baiva Liepiņa informē, pirmo eksāmenu veiksmīgi nokārtojuši un absolvējuši visi seši kungi, kuri ieguvuši plastikāta beztermiņa apliecību, kļūstot par diplomētiem meža atjaunošanas un kopšanas speciālistiem. Laura Liepiņa, Artis Supe, Ogres televīzija.